Sākumā noskaidrosim, kas ir vēstures rekonstrukcija. Tieši tā sauc hobiju, ar kuru mēs nodarbojamies. Vēstures rekonstrukcija ir vēstures izpētes veids, kurā pagātne tiek izzināta praktiski. Ar rokām, ķermeni un personīgo pieredzi, nevis tikai ar rakstīto avotu un grāmatu palīdzību. Bez šaubām redzamākā šī procesa daļa ir cīņa rekonstrukcija. Tieši to parasti pirmo pamana cilvēki no malas. Taču ar to viss nebeidzas. Šim hobijam ir ļoti daudzveidīgas izpausmes. No mūzikas un dejām līdz ēdiena gatavošanai un zemkopībai. Ja raugāmies vienkāršoti, vēstures rekonstrukciju var iedalīt 3 lielās grupās – cīņu rekonstrukcija, bruņu un ieroču kopiju izgatavošana un to praktiski izmantošana, lai izprastu vēsturiskās cīņas tehnikas un taktiku, dzīvā vēsture, vēsturiskā apģērba, sadzīves priekšmetu un paražu rekonstrukcija, kas ļauj pēc iespējas autentiskāk piedzīvot pagātnes ikdienu. Visbiežāk tas izpaužas nometnes veidolā, ar teltīm, galdiem, soliem, traukiem un visu pārējo sadzīvē nepieciešamo, kas palīdz radīt iespējami īstu un omulīgu vidi. Eksperimentālā arheoloģija. Arheoloģijas pētniecības metode, kurā vēsturiskās hipotēzes tiek pārbaudītas praksē, pēc iespējas autentiskos apstākļos, atkārtojot senos procesus, izmantojot laikmetam raksturīgus rīkus un materiālus. Bandavas kontekstā var pieminēt mūsu uzbūvēto keramikas cepli, kas tapa Baibas un Eināra Dumpju vadībā, balstoties uz Aizkraukles pilskalnā veiktajiem arheoloģiskajiem izrakumiem. Kāpēc šāds slaids? Mums nav nekāda iebilduma pret šo kustību. Personīgi pazīstu vairākus cilvēkus, kuri veiksmīgi apvieno vēstures rekonstrukciju ar lomu spēlēm un dara to ļoti kvalitatīvi. Tomēr cilvēki bieži jauc šos abus hobijus. No malas tie var šķist līdzīgi, taču iedziļinoties, atšķirības ir būtiskas. Vienkāršot izsakoties, lomu spēlēs tērpus un priekšmetus drīkst izgatavot no dažādiem materiāliem, balstoties tikai uz konkrētās spēles pasauli un noteikumiem. Dalībniekiem ir jāiejūtas noteiktā tēlā un jāievēro šīs lomas ietvars. Tas ir svarīgākais. Savukārt vēstures rekonstrukcijā būtiska ir precizitāte, gan materiālu izvēlē, gan priekšmetu formā un izskatā, balstoties tikai vēstures avotos. Tikpat svarīgi ir arī praktiskā pieredze šo priekšmetu lietošanā ikdienas situācijās, nevis konkrētas lomas izspēlē. Tā ir vēstures izpēte caur darīšanu un pieredzi. Tātad, LARP mērķis ir spēle, bet vēstures rekonstrukcijas mērķis ir vēstures pētniecība. Jāpiebilst gan, ka robeža nevienmēr ir pilnīgi stingra. Reizēm arī rekonstrukcijas pasākumos parādās LARP elementi. Tāpat lomu spēļu kopienā netrūkst ļoti prasmīgu amatnieku, kuri rada patiesi iespaidīgus darbus no dabīgiem materiāliem. Tālāk īsumā pastāstīšu, kas esam mēs un kāda ir mūsu pieredze vēstures rekonstrukcijā. Mēs pārstāvam biedrību Rigensis, vēstures rekonstrukcijas apvienību ar vairāk nekā 20 gadu pieredzi. Tās mērķis ir pētīt un rekonstruēt 14. gadsimta beigu Rīgas iedzīvotāju dzīvi, īpašu uzmanību pievēršot gan militāriem, gan ikdienas aspektiem. Savas darbības laikā biedrība ir piedalījusies un organizējusi daudzus ar vēsturi saistītus pasākumus gan Latvijā, gan ārvalstīs. Spilgtākie varētu būt dalība Latvijas izlasē starptautiskajā seno cīņu turnīrā Battle of the Nations. Šis jau ir sports. Pilna kontakta cīņu sporta veids, kurā dalībnieki cīnās, tērpušies bruņās. Šeit rekonstrukcija nereti piekāpjas praktiskajām vajadzībām. Bruņas un ekipējums tiek pielāgots ērtākai cīņai un traumatisma mazināšanai. Turnīrā ir vairākas disciplīnas, taču galvenā, kurā piedalījāmies mēs, ir formāts 5-5. Katrā komandā ir 5 cīnītāji pilnā ekipējumā, un uzdevums ir, izmantojot spēcīgus sitienus ar ieročiem un brutālu spēku, nogāzt pretinieku. Ja cīnītājs pieskaras zemē ar 3 balsta punktiem, viņš tiek uzskatīts par pieveiktu. Mūsu dalība šajā turnīrā tika pārtraukta Covid pandēmijas laikā, bet pēc Krievijas iebrukuma Ukrainā mēs no tā pilnībā atteicāmies, jo turnīrs tika finansēts no Krievijas līdzekļiem. Šobrīd tas vairs nepastāv, taču ir radušies citi līdzīgi turnīri.
Vēstures rekonstrukcijā lielākā daļa pasākumu notiek gada siltajos mēnešos. Savukārt ziema parasti ir klusāks periods. Tāpēc mums radās ideja organizēt pašiem savu pasākumu ziemā. Seno baltu karavīru turnīrs notika klubā Melnā Piektdiena un sastāvēja no 3 daļām – seno cīņu turnīra, dažādu grupu muzikālajiem priekšnesumiem un skatītāju iesaistes ar dažādiem mini-konkursiem. Festivālā Zobens un Lemes mūsu biedrība jau kopš pašiem pirmsākumiem organizē seno ciemu un turpina to darīt arī šodien. Lai gan festivāls galvenokārt ir veltīts smagajai mūzikai, tajā būtisku vietu ieņem arī vēstures popularizēšana. Apmeklētāji var vērot seno karavīru cīņas, amatu demonstrējumus, klausīties lekcijas un piedalīties citās ar vēsturi saistītās aktivitātēs. Projekts Uz savas ādas ir mūsu biedrības iniciatīva. Tajā var piedalīties ik viens interesents, un tas aptver 4 galvenos virzienus. Dažādu amata meistarklases, lekcijas par vēstures un amatniecības tēmām, ar viduslaiku tematiku saistīti treniņi, piemēram, lokšaušana, zobencīņa, jāšanas nodarbības un citi. Šobrīd, piemēram, meklējam iespējas organizēt lingas lietošanas apmācības, kā arī viduslaiku pārgājieni. Viduslaiku pārgājiens ir īpaša pieredze. Tajā dalībnieki dodas ceļā tērpušies laikmetam atbilstošos apģērbos un apavos, līdzi ņemot tikai viduslaikiem raksturīgus priekšmetus. Tas nav tikai piedzīvojums, kas palīdz labāk iejusties seno cilvēku ikdienā, bet arī praktiski iespēja pārbaudīt un izprast rekonstruēto lietu lietojumu. Pirms ķerties klāt galvenajai tēmai, neliela atkāpe. Ar vēstures rekonstrukciju nodarbojos jau vairāk nekā 20 gadus, un īsumā padalīšos, ar ko man personīgi saistās šis hobijs. Protams, tie ir dažādi pasākumi. Katrs no tiem ir savā ziņā unikāls, un arī to ģeogrāfija ir visai plaša. Man īpaši tuvu vienmēr bijuši pārgājieni. Taču pārgājiens senajā ekipējumā ir pavisam cita līmeņa piedzīvojums. Katrs gadalaiks tam piešķir savu raksturu. Ir nācies nakšņot mežā Ziemasssalā un soļot gar jūru 30 grādu karstumā, un vienmēr tas ir bijis kas īpašs. Par negaidītu pieredzi kļuva kino. Nodarbojoties ar šo hobiju, ir samācis piedalīties filmās, mūzikas klipos, reklāmās un dokumentālajos projektos, ko sākumā nemaz nebija paredzējis. Un visbeidzot, ceļojumi. Arī tas bija patīkams pārsteigums. Vēstures rekonstrukcija bieži vien veda mūs uz dažādām pasaules vietām. Viens no spilgtākajiem ceļojumiem bija Ziemeļu sirojums. Mēs vienkārši iekāpām busā, līdz ņemot tikai senu apģērbu un laikmetam atbilstošas lietas, un devāmies uz Eiropas tālāko ziemeļu punktu. Nakšņojām mežā un ēdienu gatavojām uz ugunskura. Zelta vērts piedzīvojums. Beidzot ķeršos pie galvenā. Sākšu ar nosaukumu. Kāpēc Bandava? Bandava ir senas Kuršu zemes nosaukums, kas pastāvēja vēlajā dzelzs laikmetā mūsdienu Kurzemes teritorijā. Tā kā mūsu veidotais seno Kuršu ciems atrodas šajā vēsturiskajā zemē, nolēmām godināt tās piemiņu, dodot ciemam tās vārdu. Kāpēc vispār vajadzīgs šāds ciems? Šāda veida projekti nav unikāli ne pasaulē, ne Latvijā. Kā piemērs var minēt Āraišu ezerpili, Tērvetes koka pili, Uldevena pili Lielvārdē. Taču mūsu iecerē ir radīt vietu bez ierastajām informatīvajām plāksnēm, muzeja vitrīnām un citām mūsdienu lietām, kas, lai arī sniedz informāciju, bieži vien mazina autentisko vēsturisko sajūtu. Mēs vēlamies, lai šī vieta stāsta pati par sevi, nevis ar stendiem, bet ar dzīvību, kas tajā notiek. Amatu darbnīcas, iekopti labības lauki un dārzi, rijas, klētis un vietas atpūtai, un pats galvenais – cilvēki. Bez cilvēkiem darbnīcas un ēkas ir tikai tukšas koka konstrukcijas. Tieši cilvēki spēj ienest Bandavā dzīvību. Kādi ir senā ciema Bandava mērķi? Pirmkārt, radīt šo vietu un piepildīt to ar dzīvību. Šim procesam nav finiša līnijas. Tas turpināsies tik ilgi, kamēr pastāvēs pati vieta. Svarīgi ir radīt apstākļus dažādu amatu attīstībai. Sākums jau ir ielikts. Uzbūvēts keramikas ceplis, ierīkota vieta podniecības nodarbībām, taču tas ir tikai sākums. Vienlaikus mēs nedrīkstam izolēties,
Tāpēc būtiski ir rīkot gan izklaidējošus, gan izglītojošus pasākumus. Kā piemēru var minēt festivālu Bandava, kas jau noticis 2 reizes un apvieno mūziku, viduslaiku cīņas, vēstures lekcijas un meistarklases. Un visbeidzot, vēl viens svarīgs aspekts, kas sākumā var pat neienākt prātā. Mums dabiski ir izveidojušās lieliskas attiecības ar mūsu baltu brāļiem lietuviešiem. Arī viņu vidū ir zemgaļu un kuršu vēstures rekonstruktori, un Bandava noteikti stiprinās šos kontaktus. Mēs esam balti, un mums ir jāturas kopā. Tagad par biedrību Bandava. Atšķirība starp seno ciemu Bandava un biedrību Bandava ir vienkārša. Senais ciems ir vieta, savukārt biedrība – juridiska persona. Biedrības mērķi ir kuršu vēstures rekonstrukcija, senā ciema Bandava būvniecība un uzturēšana, tradicionālās kultūras saglabāšana, kā arī mūsu zemes vēstures izpēte un popularizēšana. Mēs galvenokārt koncentrējamies uz kuršu vēsturi, jo tā ir cieši saistīta ar mūsu ciemu. Taču tā nav stingri ierobežojoša prasība. Svarīgāk ir iekļauties konkrētajā laika periodā, proti 13. gadsimta sākumā. Ar ko sākt, lai varētu pilnvērtīgi piedalīties Bandavas biedrības dzīvē? Pirmkārt, ar apģērbu un apaviem. Tērps ļauj pilnvērtīgi piedalīties vēstures rekonstrukcijas pasākumos. Otrkārt, ar personīgo inventāru – traukiem, jostu, nazi un citām ikdienas lietām. Treškārt, ar kopējo inventāru, piemēram, teltīm. Tas paver iespēju piedalīties pasākumos jau kā biedrībai vai klubam. Bandavā jau ir uzbūvētas vairākas ēkas un labiekārtota teritorija, taču tas viss prasa regulāru darbu – zāles pļaušanu, žoga labošanu, sējas darbus un citus ikdienas pienākumus. Protams, jāturpina arī būvniecība. Viens no tuvākajiem projektiem ir dzīru nams. Tas labi ilustrē procesu no idejas līdz gatavai ēkai. Vispirms ir iedvesmas avots. Mēs balstamies Egilas Kallagrimsona sāgas 46. nodaļā, kur aprakstīts viņa gaitas Kurzemē. Lai gan sāga vēsta par 10. gadsimtu, tā pierakstīta 13. gadsimtā. Šajā fragmentā pieminēts arī dzīru nams un ieskicēti daži tā elementi, piemēram, viena ieeja un jumta konstrukcija. Tālāk izmantojam arheoloģiskos atradumus no mūsdienu Kaļiņingradas apgabala, kur teritorijā ar kuršu klātbūtni atrasti ēku fragmenti, pēc kuriem rekonstruēts iespējamais ēkas izskats. Pēc tam savu vīziju nododam arhitektam, kurš izstrādā rasējumus, aprēķina slodzes un sagatavo materiālu sarakstu. Tad seko būvmateriāla sagatavošana un būvniecība. Taču visas šīs ēkas būs tikai nedzīvas konstrukcijas, ja tās nelietos cilvēki. Tieši tāpēc mums esat vajadzīgi jūs. Cilvēki, kuriem interesē vēsture, kuri vēlas iesaistīties Bandavas veidošanā un piepildīt to ar amatiem un dzīvi. Lai to visu īstenotu, nepieciešams finansējums. Līdz šim esam izmantojuši vairākus avotus – pašu ieguldījumus, Kultūra Kapitāla fonda projektus, ziedojumus Patreon platformā un saimniecisko darbību. Mazliet par tradicionālās kultūras saglabāšanu. Sākšu ar dziesmām. Mēs neplānojam veidot folkloras kopu, tam mums pietrūks profesionālu prasmju. Manā skatījumā dziesma ir dzīva tad, kad tā skan dabiskā vidē, piemēram, pie ugunskura, ar alus kausu rokās, bieži vien šķībi, bet no sirds un patiesi. Rekonstrukcijas pasākumos esam daudz dziedājuši gan latviski, gan lietuviski, un to turpināsim darīt. Par rituāliem runājot, pret tiem man ir divējāda attieksme. Esmu racionāls cilvēks, kuram vajadzīgi pierādījumi, lai kaut kam ticētu. Tā kā rekonstruējamais laikmets ir ļoti sens, mums ir maz drošu avotu par seno kuršu rituāliem, un bieži nākas paļauties uz interpretācijām un spekulācijām. Tomēr man nav iebildumu pret rituāliem un tradīcijām. Tie ir svarīgi. Atceros kādu pieredzi, kas mani spēcīgi iespaidoja. Pirms pāris gadiem viesojāmies pie lietuviešu kuršu draugiem, kur notika sezonas noslēguma rituāls. Brīdis, kad āra darbi beidzas un dzīve pāriet iekštelpās. Tas notika vēlu vakarā, tumsā rudenī.
Saime stāvēja divos apļos. Iekšējā bija saimnieks ar tuvākajiem, un mēs, divi viesi no Latvijas. Pa apli tika laists raks ar alu. Katrs, kurš to saņēma, teica savu sakāmo un ielēja nedaudz alus ugunī. No dzirdētā atpazina tikai pērkona vārdu. Kad pienāca mūsu kārta, mēs runājām latviski. Es pateicos pērkonam par aizvadīto gadu un izteicu savas cerības nākotnei. Kādā brīdī tika nokauts gailis, un tā asinis ietecināja ragā pie alus. Raks turpināja ceļu pa apli. Mēs no tā dzērām, runājām ar pērkonu un lējām savus ziedojumus ugunī. Debesis bija skaidrs, tāpēc vēl lielāks pārsteigums bija brīdī, kad pie apvāršņa pēkšņi sāka ducināt pērkons. Zvaigžņota debesis, gaismas uzplaiksnījumi tālumā un klusa dunoņi pie horizonta. Tajā mirklī pār muguru pārskrēja skudriņas. Kāds teiks, perfekta sakritība. Cits iebildīs, tā bija pērkona atbilde. Taču neatkarīgi no tā, kas patiesībā notika, tas bija neaizmirstams brīdis, kas spilgti parādīja, cik spēcīgi rituāli spēja ietekmēt cilvēkus. Tādēļ tos ir vērts pētīt un izzināt. Ēdiens. Tāpat kā mūsdienās, arī senatnē ēdienam bija nozīmīga vieta cilvēku dzīvē, taču produktu izvēle bija pavisam citāda, un tas ietekmēja ne tikai maltītes, bet arī pašus ēšanas paradumus. Tā ir plaša un neparasta pasaule, kuru ir vērts izzināt, lai mēs spētu labāk sajust un izprast tā laika dzīves atmosfēru. Amati savukārt ir neatņemama tradicionālās kultūras daļa. Diezin vai pat nepieciešams skaidrot, kāpēc pievēršam tik lielu uzmanību to izpētei, apguvei un saglabāšanai. Tā ir pieredze un zināšanas, kas savieno pagātni ar tagadni, un mēs turpināsim tās kopt arī turpmāk. Vēstures izpēte un popularizēšana. Reti kurš iebildīs apgalvojumam, ka tauta bez savas pagātnes ir kā koks bez saknēm. Iespējams, tieši tādēļ mums ir tik svarīga interese par savas zemes vēsturi un tās izzināšanu. Vēstures rekonstrukcija, protams, ir tikai viens no hobijiem, taču bieži vien mēs kļūstam par logu, caur kuru apkārtējie var ielūkoties mūsu zemes tālā pagātnē. Tāpēc turpināsim rīkot un apmeklēt vēstures pasākumus, organizēt lekcijas un meistarklases, kā arī pilnveidot savas prasmes treniņos, kuros apgūsim attiecīgiem laikmetam raksturīgās iemaņas. Ja arī tevi tas interesē, pievienojies!